Jā, tagad mums paredzēts treniņš Kīpselā klientiem, un tad mēs paucam paši uz zāli. Aptuveni 100 grami pirms sporta zāles. No rīta mēs dodamies uz People Fitness, kas attiecas par riekstiem. Gribas uzreiz visu izstāstīt, bet, protams, nav iespējams, tāpēc taisīšu tāda vloga tipa video par uzturu šajā gadījumā par riekstiem. Jā, cilvēki bieži jautā, tur ir daudz tauku un pārsvarā tauki, jā, pārsvarā problēma ir tauki ar riekstiem. Nu, tas nekas. Tie tauki ir nepieciešami, mums vitāli svarīgi tie tauki, un tās taukskābes, kas ir riekstos, nu, par tām noteikti nevajadzētu uztraukties. Uztraukties vajadzētu par ceptiem taukiem, kas šajā gadījumā tur saules puķu eļļu, mēs izmantojam olīveļļu cepšanai. Par to gan vajadzētu padomāt, vai tas ir nepieciešams lietošanai. A tas, kas šeit ir valriekstos, pilnīgi normāli un pilnīgi nepieciešami mūsu organizmam. Turklāt šeit ir arī obaltumvielas, minerālvielas un vitamīni, tā kā pilnīgi nekā slikta tur nav. Pats svarīgākais šī tāda maziņa trauciņa apēst un viss, un nē, es to nav tos riekstus.